decimos mandarín. Gadget. Mēs ejam iekarot Dunikas purvu. Mēs sastājam mašīnu Lietuvā. Tagad iesim atpakaļ Latvijā. Kā jau? Dunikas purva iekarotāji. Mēs esam Dunikas purvā no dienvidu puses iegājušies. Mēs taču iesam tā apkā. Šitie ir dienvidi, tad tā puse ziemeļa. Gīns dirža. Labi, pofīgi. Beņķis ir, misene ir. Padir. Ai, labi, mēs neesam izgājuši vēl cauri, mēs baidāmies, ka tur būs tik augsts līmenis, kad vienkārši tā laipa varbūt tad būs zem ūdens. Bet es domāju, ka nebūs, jo... Tur bija rakstīts, ka purs un kā sūklis, viņš uzsūklis to ūdensē un tur. Līdz ar to peļķiem nekādām baisām nav jābūt. Es domāju, ka arī tā laipa būs normālā izskatā. Lai gan bildītēs bija tāda, ka viņa tāda ir paveca. Bet es domāju, ka tas ir tāds maziņš sīkumiņš. Robķiks vispār ēd un grauš, staigā un visu ko patītu dara. Gīts kā vienmēr filmē, izmēģina savu jaunu gadžetu. Viņam ļoti patīk. Bišku tāds garāks nekā man. Kas? Es jau domāju, a kad Gīns to piemirdinās klāt? Nu pa to gadžetu, ko es pateicu. Re, kur bija nebilgi jāgaida.
Fuck!